Aicināts otrājiem stāvam! Sveikiens no Sēlijas un Zemgales!
Sveicam Alūksnes novada Jaunannas pagasta vidējās paudzes kolektīvs Jaunanna. Jaunannas dejotāji vienmēr ir bijuši ar inestīvu entuziasmu bagāti radoši un jaunām idejām atvērti. Vadītāja Aiva Vilciņa. Viss! Par bādu nebādāties tā! Jauniešu koris Mundus, jums kā ģimenes, kas sveicēs uz ekrānu, lūdzu! Thank you.
Zaupā, iedvesma miljoniem cilvēku, kas vieno un saista vēl kopības siltumu un māju sajūtu. Viņa vadītāja Vaiva Ozoliņa! Bez avota nav dēja, bez avota nav dziesma.